Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva, mūsu Tēva, un no mūsu Kunga un Pestītāja, Jēzus Kristus. Šovakar ieklausīsimies evaņģēlija lasījumā, ko uzrakstīs Matejs. Mateja evaņģēlija 11. Nodaļā mēs tā lasām. Kam lai es šo paudzi pielīdzinu? Tā pielīdzināma bērniem, kas sēž tirgus laukumā un sauc uz līdzbiedriem, mēs jums stabulējām un jūs nedejojāt, mēs jums dziedājām raudu dziesmu un jūs nevaimanājāt. Nāca Jānis, viņš nedzēda, nedzēra, bet tie saka, viņā ir dēmons. Nāca cilvēka dēls, viņš ēd un dzer, un tie saka, redzi, izēdājs un vīna dzērājs, muitnieku un grēcinieku draugs. Bet gudrības darbi ir pareizi. Tajā pašā laikā Jēzus sacīja, es slavēju tevi, Tēvs, debesu un zemes kungs, ka tu šīs lietas esi apslēpis gudrajiem un saprātīgajiem un tās atklājis bērniņiem. Jā, Tēvs, šādi ir izpaudusies tava labvēlība. Mans Tēvs man ir devis visu, un neviens nepazīst dēlu, kā vien Tēvs, nedz Tēvu, kā vien dēls, un kam dēls vēlas to atklāt. Nāciet pie manis visi, kas esat nopūlējušies un zem smagas nastas, un es jūs atvieglināšu. Uzņemieties manu jūgu un mācieties no manis, jo es esmu lēnprātīgs un sirdī pazemīgs, tad jūs atradīsiet atvieglojumu savām dvēselēm, jo mans jūks ir tīkams un mana nasta viegla. Debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus, un mēs lūdzam Tevi sūti savu svēto garu mūsu sirdīs, lai Viņš mūs vadītu Tavu vārdu patiesībā, tā ka sadzirdam to, ko Tu šodien savā vārdā vēlies mums katram atklāt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Vakar ziņās izskanēja Latvijas policijas priekšnieka vārdi par mazo zēnu no Liepājas, kuru atrada mirušu mežā. Viņš dzīvoja viens un nomira viens. Komentētāji ziņu portālos tagad aicina noskaidrot un sodīt vainīgos, amatpersonas soli izvērtēt atbildību, kāds prasa izdarīt labojumus likumos un noteikt skaidru kārtību, lai nekas tāds vairs nenotiktu. Tomēr es nezinu, es nespēju pat iztēloties likumu, ar kuru varētu panākt, lai ne par vienu nekad nebūtu jāizskan vārdiem, viņš dzīvoja viens un nomira viens. Un nevis tāpēc, ka kāds būtu izvēlējies būt viens, nevis tāpēc, ka vienatnībā meklētu savu ceļu, savu vietu pasaulē, nē. Šajā reizē traģiskais ir tas, ka puisītis jau neizvēlējās būt viens. Viņam šajā pasaulē pietrūka mīlestības. Mēs jau neviens nezinām, kā un kāpēc. Mēs nevaram zināt, kas ir tā nemīlestības un grēku virkne, kuras dēļ ir noticis tas, kas ir noticis. Tagad mēs varam vienīgi ticēt un paļauties, ka viņš ir aizmidzis sapnī par pasauli, kur viņu ieskauj mīlestība, siltums un gaisma. Tas un nevis naids, rūgtums un bailes. Šādās reizēs mēdz bieži uzdot jautājumu. Nu kā tad tā? Nu kā Dievs, kas ir labs un viss spēcīgs, kā viņš to pieļauj? Policijas priekšnieks teica, viss, kas varēja notikt slikts ar šo cilvēciņu,
notika. Neviļas gribas protestēt, vai tad Dievs nevarēja iejaukties? Vai Dievs nevarēja pievērst kaut viena līdzcilvēka sirdi mazam bērnam, kurš viens pats klejo pa pilsētu? Vai Dievs nevarēja palīdzēt kaut kā apturot zēnu, kad tas kāpa aplamā autobusā? Vai tiešām visā nelaimīgās sagadīšanās ķēdē kāds posms nevarēja izkrist, visu vēršot par labu? Cilvēki, kam trūks drosmes ticēt un paļauties uz Dievu, šādus jautājumus bieži izmanto, lai nostiprinātos savā neticībā. Jo visvienkāršākais un dabiskākais secinājums jau ir, ja nu tā var notikt, tad vai nu Dieva nav, vai arī viņš ir netaisns un ļauns. Un tieši tāpēc mums, kas tomēr meklējam īstās atbildes un meklējam patiesu ceļu pie Dieva, mums, kas mācāmies paļāvību un uzticību viņam, ir svarīgi šo izrunāt, saprast un pieņemt. Šī pēdējā traģēdija tagad visvairāk tiek apskatīta kā nelaimīgu sakritību virkne. Tīras sagadīšanās dēļ viens solis vedis pie nākamā, līdz skumjām beigām mežā netālu no grobiņas. Un arī mums kā ticīgajiem nav pamata šajā ziņā teikt šos pašus vārdus. Patiešām neteikt šos pašus vārdus. Patiešām tās ir nelaimīgas sagadīšanās. Patiešām apstākļi sakrita vissliktākajā veidā. Un patiešām, ja tas tā ir noticis, tad iznākums ir likumsakarīgs. Augsta nakts, pielijušā mežā Latvijas skarbajā vasarā, var būt liktenīga nogurušam cilvēkbērnam. Kadreiz mēs tā ļoti sašaurinām savu izpratni, kad domājam par Dieva likumu vai bauslību. Nu labi, ir tas, ko mēs zinām kā 10 baušļus, un zinām, ka tos pārkāpjot būs slikti. Taču Dieva likums ir arī visas šīs pasaules uzbūve. Visa kārtība, kas pastāv dabā, visas likumsakarības, dabas likumi, visa radības kārtība, kā to mēdz saukt, ir Dieva likums. Likums, par kuru nav nekā nepārvaramāka. Un ir tikai viena lieta, kas ir pāri visam. Tā ir Dieva žēlistība. Mēs varam iztēloties, ka savas žēlastības dēļ Dievs kādreiz glābi pēdējā brīdī, glābi bezcerīgā situācijā. Gadās taču tieši pretēji, nekā ir noticis šoreiz. Un tad mēs sakām brīnumainas sakritības vai neiedomājami paveicās un tam līdzīgi. Mums pat šķiet, ka Dievs ir atcēlis kādu savu likumu, kādu radības kārtībā ieaustu likumību, lai varētu notikt brīnums. Un tad ir viegli slavēt Dievu un pateikties viņam, tad ir viegli runāt par žēlstību. Grūti ir tad, kad kaut kas nenotiek pēc tā plāna, kas mums šķiet labāks, pēc tāda plāna, kurā mums būtu viegli saskatīt žēlstību. Citiem vārdiem, mums ir viegli runāt par Dievu kā par taisnīgu, mīlošu un žēlastības pilnu, kad ieraugām, izjūtam kaut ko kā žēlastību, kad lietas notiek pēc mūsu prāta, pēc mūsu taisnīguma izjūtas, pasargājot mūs no sadursmes ar nepatīkamo, skumjo un traģisko. Ja tomēr notiek savādāk, cilvēka dvēselē uzreiz ir gatavs ieskanēties aizvainojums. Kāpēc Dievs ir tik netaisnīgs? Kur tad paliek viņa mīlestība un žēlastība? Bet ir kādi zīmīgi vārdi Mateja evaņģēlijā, dažus pantus pirms šodienas lasījuma, kur Jēzus saka, no Jāņa kristītāja dienām līdz pat šim laikam
debesu valstība tiek pakļauta vardarbībai un varmākas cenšas to sagrābt. Mēs joprojām dzīvojam laikā, par ko Jēzus saka no Jāņa Kristītāja dienām līdz pat šim laikam. Ik reizi, kad mūs pārņem sajūta par Dieva netaisnīgumu, par citu cilvēku, mazāk par savu atbildību, ik reizi, kad sauciens pēc žēlastības ir saistīts ar to, ka kaut kas nenotiek tā, kā šķiet pareizi, tad mēs arī esam tie, par kuriem raksti saka, varmāks cenšas sagrābt debesu valstību. Jā, pakļaut savai izpratnei un tad pēc savas izpratnes kļūt par savu līdzcilvēku soģiem un tiesātājiem. Evaņģēlija lasījumā dzirdējām, ka Jēzus saka, kam lai es šo paudzi pielīdzinu? Tā pielīdzināma bērniem, kas sēž tirgus laukumā un sauc uz līdzbiedriem, mēs jums stabulējām un jūs nedejojāt, mēs dziedājām raudu dziesmu un jūs nevaimanājāt. Proti, atkal un atkal nonākam pie tā paša. Mēs priekā stabulējām, mēs dziedājām raudu dziesmu. Bet jūs rīkojāties aplam, un jūs nevaimanājāt. Kā tad nu paliek ar žēlastību? Kā pārvarēt sajūtu, ka tie ir tikai vārdi, kad runājam par Dieva mīlestību un žēlastību? Kā pārstāt meklēt attaisnojumu un salti loģiskus izskaidrojumus visam, kas dzīvē notiek kaut kā vismaz šķietami netaisni, nežēlīgi un nelaimīgi. Es sacīšu, ka atbilde uz to ir evaņģēlijs. Un evaņģēlijs ir tajā, ko Dievs mums ir atklājis caur Jēzu Kristu, parādot, ka mīlestība tomēr un patiešām pastāv. Pārcilvēciska, neloģiska mīlestība, kura savotu velti meklēt dabas likumā, cīņas par izdzīvošanu likumā, taisnīgumā un cilvēka nopelnos. Mīlestība, kura savots ir pats Dievs un kuras iespējamība mums ir darīta zināma. Tās ir attiecības. Tā ir attieksme pret sevi un apkārtējiem, kura ļautu, piemēram, nepalikt vienaldzīgam, redzot vienu nomaldījušos cilvēku bērnu. Tā ir iespēja dzīvot ar paļāvību, ka nonākot izmisumā un grūtībās, būs iespējams saņemt kaut ko vairāk par pats vainīgs, nosodījumu un pārgudrām pamācībām. Jo tas, pēc kā cilvēks visbiežāk alkst, ir saņemt apstiprinājumu. Tu esi vērtīgs, tu esi vajadzīgs. Cilvēks, kurš sevī vispār saskaras ar šiem jautājumiem par savu vērtīgumu vai nevērtīgumu, par savu atbildību vai tiesībām pastāvēt malā, jau ir tuvu tam ceļam, kurš var aizvest debesu valstībā. Mēs lasījumā dzirdējām, ko Pāvils saka par sevi, kā par šādu cilvēku. Un ja spējam palikt godīgi pret sevi, tad mēs ik viens esam tieši tajā pašā stāvoklī, kā viņš. Es neapjēdzu, ko pats daru, jo es nerīkojos tā, kā gribu, bet daru to, ko pats ienīstu. Bet ja daru to, ko negribu, tad es piebalsoju bauslībai, ka tā ir laba. Un proti, mīlestība nav kaut kas, uz ko sevi vai kādu citu ir iespējams piespiest. Mīlestība savā spēkā un iedarbīgumā ir pārāka par jebkuru likumu, piemēram, bērnu tiesību aizsardzības likumu. Neviens likums nekad nenodrošinās to, lai par kādu atkal nebūtu jāsaka, viņš dzīvoja viens un nomira viens. Bet mīlestība prasa vērīgumu, uzmanību un vajadzības gadījumā aktīvu rīcību. Taču cilvēkam ir vieglāk prasīt, lai to, ar ko viņš netiek galā, savā mīlestības trūkumā, tiktu galā likums.
Kā tad sadzīvot ar sevi, ar savu atbildību, ar sevi pašu, sevi, kuru vienmēr gribas aizstāvēt? Es taču neesmu tik ļauns, tik nemīlošs, vai vismaz es taču cenšos. Es esmu gatavs censties vēl vairāk, es sevi piespiedīšu. Bet tie ir maldi. Kā raksta Pāvils, es zinu, ka manī, tas ir manā miesā nemājo labais. Es gan varu gribēt labu, bet piepildīt nevaru. Nevis to labo, ko gribu, es daru, bet rīkojos ļauni, kā pats negribu. Un noliksim malā protesta balsi, kas saka, es taču neesmu ļauns, es taču daru labu. Jo visa bauslība, viss likums un visi pravieši ir saņemts kopā vienā. Mīli Dievu un mīli Dievu radītu cilvēku. Vai tu spēji mīlēt Dievu, kad viņa radītajā pasaulē nepelnīt izdziest bērna dzīvību? Vai tu spēji mīlēt to otru cilvēku, kuram viņa izmisumā un dvēseles tuksnesī pietrūcis mīlestības pašam pret savu bērnu? Vai tev ir līdzcietība pret autobusa šoferi, kuram pietrūka mīlestības, lai pievērstu uzmanību mazam vientuļam pasažierim? Viena lieta ir saskarties ar tīšu ļaundarību vai noziegumu, bet pavisam savādāk, ja nelaime notiek ne jau aiz ļaunuma, pat ne īpašas bezatbildības vai nolaidības dēļ, vienkārši nelaimīgi sakrītot dažādiem apstākļiem. Un gadās arī tā, šausmīgas lietas piepeši notiek ar vislabākajiem cilvēkiem, arī mīlestības pilnā dzīvē. Es domāju, aptuveni tikpat bieži vai drīzāk reti, kā tīša ļaundarība vai noziegums. Tās ir galējības, un kā tādas visbiežāk un spilgtāk tiek pamanītas. Tomēr visā kopumā daudz vairāk skumju, nelaimju, nespēka un dzīves salaustības ir kaut kur pa vidu, kad neļaunprātības vai patiešām dramatiski nelaimīgas sakritības dēļ, bet gan parastu cilvēku, ikdienišķas rīcības, ikdienišķas vienaldzības, mazdūšības vai sīka egoisma dēļ veidojas ikdienišķas traģēdijas. Un tām gandrīz visos gadījumos par saistvielu kalpo mīlestības trūkums. Arī šajā reizē ar mazo liepājnieku Ivanu. Pāvils raksta, es nožēlojamais cilvēks, kas mani izraus no šīs nāvei padotās miesas. Bet nākamajā teikumā viņš pats arī atbild. Pateicība Dievam caur Jēzu Kristu, mūsu kungu. Ko tas nozīmē? Kādā veidā Kristus ir atbilde? Kristus vārds nav maģiska formula. Lai gan cilvēkam, kurš sācis viņu iepazīt, arī Jēzus vārds pats par sevi jau var kalpot par ceļa rādītāju un stiprinājumu. Pāvils tālāk saka, tiem, kas Kristu Jēzu, vairs nav pazudināšanas, jo dzīvības gara likums Kristu Jēzu ir tevi atbrīvojis no grēka un nāves likuma. Proti, tas gars, kuru Kristus ir atklājis, vēl vairāk, kuru viņš pats ir izdzīvojis un apliecinājis līdz pat nāvei, vienlaikus ir augšām celšana ikvienam. Viņā mēs redzam tās iespējas, kas cilvēkam ir dotas šajā pasaulē kopībā citam ar citu. Kristus ir parādījis un pierādījis to ceļu, kādā debesu valstība spēj augt. Vēl vairāk, viņš pats ir nostājies par šā ceļa sākuma punktu un vienlaikus ceļa biedru ikvienam. Zinot to, ka cilvēks pats nespēja pārvarēt savas dabas žņaugus, kas aptumšo to mīlestību, ar kādu Dievs uzlūko pasauli. Jēzus ir palīdzība un glābējs no ārienes, ārpus mūsu pašu iespējām, ārpus mūsu pašu dabas. Ne ar varu un spēku mēs varam iededzināt sevī dievišķu mīlestību,
bet gan ļaujot tai sākt augt no tās saknes, no kuras kā šī gara nesēja ir izaugusi arī viņa baznīca. Tādēļ Kristus ir apsolījis būt pie mums līdz dienu beigām. Tādēļ mēs esam ar viņu ik reizi, kad nākam pie vakarēdienu. Tādēļ mēs mācāmies kaut uz brīdi pakavēties tajā garā, kas ar Jēzu ir atklāts cilvēcei. Jo šajā garā sava jēga galu galā atklājas ikvienai dzīvei un arī ikvienai nāvei. Nāciet pie manis visi, kas esat nopūlējušies un zem smagas nastas, un es jūs atvieglināšu, saka Jēzus. Uzņemieties manu jūgu un mācieties no manis, jo es esmu lēnprātīgs un sirdī pazemīgs. Tad jūs atradīsiet atvieglojumu savām dvēselēm, jo mans jūgs ir tīkams un mana nasta viegla. Ne tāpēc nasta ir viegla, ka viegli panesam, un ne tāpēc tīkams jūgs, ka tas būtu kāda izpriec, bet gan tāpēc, ka nākot pie viņa, pie Jēzus, tu, lai cik nopūlējies un lai cik zem smagas nastas, ieraugi to, ka ir iespējama un noteikti nāk cita pasaule, tāda pasaule, kas pieder mūžīgai dzīvībai. Āmen.